Re, viss ēters ir te! Labrīt! Šorīt Latvijā gaisa temperatūras vārstās no plus 12 līdz plus 17 grādiem. Debesis lielākoties ir apmākušās vietām Kurzemes, Vidienē, kā arī valsts centrālajā daļā šobrīd līst un arī Latgalē pārsevišķiem lietus mākoņiem. Bet dienas laikā debesis saglabāsies lielākoties apmākušās vien brīžiem, tās skaidrosies, un daudzviet ir gaidāms arī īslaicīgs lietus. Bet dienas gaitā galvenokārt pēcpusdienā Kurzemē, tāpat arī valsts centrālajā daļā Vidzemē un vakar pusē arī Latgalē. Iespējams pērkona negaiss. Dienā valdošais būs lēns līdz mērens ziemeļu vējš, bet pērkona negaiss laikā tas kļūs brāzmains līdz 10-15 metriem sekundē. Gaisa temperatūra Kurzemē no plus 18 līdz plus 20, valsts centrālajā daļā līdz plus 21 grādam, Vidzemē no plus 18 līdz plus 22 grādiem, bet Latgalē gan diena ir gaidāma karsta, tur gaisa temperatūra paaugstināsies līdz plus 26, plus 29 grādiem. Rīgā rīts šobrīd ir apmācies, bet silts, gaisa temperatūra plus 17 grādi, un Rīgas apkaimē arī pakādam lietus mākonim, kas dienas pirmajā pusē var atnest īslaicīgu lietu, bet būs brīži arī, kad debesis skaidrosies, uzspīdēs saule, tomēr jārēķinās, ka arī Rīgā dienas gaitā ir gaidāms pērkona negaiss. Negaiss laikā pastiprināsies vējš, un dienā gaisa temperatūra līdz plus 20, plus 21 grādam vakar pusē tā nedaudz pazemināsies līdz 17. Grādiem. Vēl īsi par to, kādu laikapstākļu gaidāmi brīvdienās, tad šī brīža prognoze liecina gan sestdien, gan arī svētdien debesis biežāk skaidrosies, uzspīdēs arī saule, tomēr jārēķinās, ka ir gaidāms arī lietus. Plašāk nokrišņi ir gaidāmi naktī uz sestdien, tāpat arī brīžiem pērkona negaiss un arī naktī uz svētdien, bet dienas laikā šī brīža prognoze liecina, ka nokrišņu būs krietni.